Re, viss ēters ir te! Krievija ir izvērsusi karu Ukrainā ne tikai pret cilvēkiem, bet arī pret kultūras mantojumu. Tā norāda eksperti, kas visiem spēkiem cenšas glābt vēl neskartās vērtības. Ļvivā kopš kara sākuma ir izveidots ārkārtas Ukrainas kultūras mantojuma glābšanas centrs. Tur nonāk no ārzemēm saziedot iepakojumu materiāli, kas ceļo uz muzejiem, arhīviem, bibliotēkām un dievnamiem visā valstī. Tam daudz ir palīdzējusi arī Latvijas Nacionālā bibliotēka un brīvprātīgā kārtā tās darbinieki, Latvijas uzņēmumi un arī privāti ziedotāji. Un tagad tur nogādāts arī skeneris, kas ir ļoti svarīgs vērtīgo materiālu digitalizēšanai. Un par to Inesa Strazdiņas un operatora Aigara Kovļevska sižetā. Darba dienas rīts, vēl mirklis pirms došanās uz Ukrainu. Un šoreiz līdzi vedīsim arī kādu sūtījumu no Latvijas. Tas sagādāts Latvijas Nacionālās bibliotēkas darbinieku atbalstu par starptautiskās sabiedrības saziedotu naudu. Viņi arī tā kā lūdza palīdzību, viņiem sagādāt skaneri, tieši attēlu skanēšanai. Šis nav pa Latvijas iedzīvotājs iedoto naudiņu, bet tā ir naudiņa, kuru vāc arī amerikāņu fonds starptautiski. Un caur Latviju tā kā mēs viņiem palīdzam arī ar padomu, kas ir labākās, ja tās skanēšanas iekārtas, tad arī palīdzējām sagādāt šo te skaneri. Nu, ko tad ar Latvijas televīzijas palīdzību, tad cerams nogādās līdz Ļvivai, lai varētu tad arī Ukrainas kultūras mantojumu digitalizēt un vēl ilgstokšāk saglabāt. Ļvivā ierodamies pēc dienas, un tikko iebraucam pilsētā, tā gaisu satricina sirēnas, atgādinot, ka arī tuvu Polijas robežai esošā Ukrainas rietumu pilsēta no Krievijas mestajām raķetēm nav pasargāta. Esam piebraukuši pie Ļvivas Politehniskā institūta zinātniskās bibliotēkas, kur mūsu un vedumu no Latvijas sagaida Romāns Metēskis. Viņš šeit, bibliotēkas telpās, vada kara laikā izveidoto ārkārtas Ukrainas kultūras mantojuma glābšanas centru. Vestibilā, kur parastos laikos būtu brīvas vietas vai pulcētos cilvēki, kaudzēs guļ kartona un papes gabali, plēves iepakojuma ruļi un citi materiāli. Tas viss ir starptautiski saziedots divos centros Polijā, no kurienes tiek vests uz Ļvivu un tālāk ceļos uz muzejiem, bibliotēkām, senajiem dievnamiem, arhīviem visā Ukrainā. Lai tur laikus varētu iepakot, satīt, noglabāt un tādējādi no kara liesmām paglābt gleznas, skulptūras, grāmatas, dokumentus un citas vērtīgas lietas. Tur mums nenoška pakolvuks šķās. Bija vrieme, kad mēs sudā... Tagad vēl tie ir mazliet, bet bija laiks, kad ar iepakojuma materiāliem viss bija pilns līdz griestiem. Tur bija šaura taciņa, kura izbraukties cauri, jo viss bija pilns ar materiāliem. Romāns stāsta un rāda arī kastes, kurās guļ vāciešu un britu atsūtītie vēl neizsaiņotie ugunsdzēšamie aparāti, kas īpaši domāti koka dievnam glābšanai. Un to Ukrainā ir daudz. Людей, директоров музеев, даже немножко стряхнуть. Sākumā mums pat mazliet vajadzēja saprināt Ukrainas muzeju direktorus. Viņi arī bija šokā un īsti nezināja, ko darīt. Mūsu kultūras ministrija nedeva nekādas norādes. Bija sācies karš, bet visi klusēja. Muzeju direktori pina maskēšanās aizsargtīklus un darbojās pilnīgi ne ar to, kas bija jādara. Bet mēs izstrādājam instrukciju par to, kas ir jādara, un sākām apzinīt pazīstamus muzejus. Ukraiņiem tālkā nāca arī Metropolis Mākslas muzejs Ņujorkā, Kanādas kultūras vērtību konservācijas institūts, kas pieslēdzās tiešsaistē un konsultēja par to, kā pareizi iepakot un saglabāt vērtīgos priekšmetus, sākot no mēbelēm līdz pat fotofilmiņām. Tas bija pastajāni process, neizmienni. Tas bija nemitīgs process. Mēs vienlaikus mācījāmies un arī pielāgojamies situācijai, kas tagad valda mūsu valsts muzejos. Ar starptautisko partneru atbalstu esam sākuši palīdzēt arī finansiāli tiem Ukrainas muzejiem, kas vēlējās doties emigrācijā. Vienīgi, kam bija nepieciešams materiāls iegādāties uz vietas, jo līdz viņiem tos nebija iespējams aizvest, piemēram, Harkivā, Dnipro. Bet tagad sāksim jaunu posmu, vērtīgo dokumentu, fotoarhīvu digitalizēšanu. Jo pēc tam, kad kara darbības dēļ vairāk vērtīgu arhīvu Ukrainā ir nodiguši, esam sapratuši, ka visa šī informācija jāglabā digitāli, jo mēs nezinām,
nezinām, kā viss attīstīsies tālāk. Jo pēc tam, kad kara darbības dēļ vairāk vērtīgi arhīvi Ukrainā ir nodiguši, esam sapratuši, ka visa šī informācija jāglabā digitāli, jo mēs nezinām, kā viss attīstīsies tālāk. Cik daudzas no Ukrainas kultūras mantojuma vērtībām Krievijas sāktā kara dēļ jau ir gājušas bojā, pagaidām precīzas informācijas nav. Kultūras ministrija to turpina apkopot. Bet pilsētas, kā vienmēr, cenšas glābt vērtības gan aiz namu sienām, gan ārpus tām. Arī laukumos pieminekļus aplājot ar smilšumaisiem vai aprīkojot ar īpašām metāla konstrukcijām, kas ir pasargāt no šķembām. No tieši raķetes trāpījuma, diemžēl, neglābs nekas. Un tā ir kultūras mantojuma glabātāju smagākā atziņa. Ines Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija, no Ļvivas, Ukrainā.